Kārlis Skalbe. Pasaka par zelta ābeli. Ārā ir ziemas nakts, un mans nams ar visu jumtu ir nogrims tumsā kā jūras dibenā. Uz galda deg lampa, bet viņas rāmā gaisma krīt uz grāmatām. Ir pusnakts stunda, kad brīnumi notiek. Šai stundā es mīlu lasīt vecā grāmatām. Daudz simtu gadu viņa ir gulējusi zemnieku istabā aiz sijas un nokvēpusi dūmos. Un bēdas, kuras nakti paceļas no istabas kaktiem un stiepjas gar zemiem griestiem un sijām, kā debesu meklēdamas, ir padarījušas viņas lapas pelēkas. Viņā ir vārdi kā melns mežs, tur ir ko maldīties un domāt un sapņot. Viņā ir daudz stāstu, bet beigas visiem ir bēdīgas. Un laikam tādēļ uz nodzeltējušām lapām ir tik daudz asaru. Es pazīstu šīs pelēkās zīmes, es pazīstu asaras. Es šķiru lapu pēc lapas, man negribas raudāt, un arī vējš aiz mana loga neraud, bet es neatrodu neviena stāsta, kam nebūtu bēdīgas beigas. Kā stāsts nāk uz galu, tā pār lapas pusēm izaug divas ēnas. Viņas šūpojas uz sienām un piepilda manu istabu līdz griestiem. Es pazīstu šīs ēnas, tā viena ir vientulība un tā otra nāve. Ko nāve grib nomaitāt, to vientulība aizviļ savā tumšā mežā, kur visapkārt stāv bailēs sastinguši koki. Koki, kuri nevar ne runāt, ne kliegt, ne palīdzēt, ne arī aizbēgt, jo viņu saknes kā murgos tur tumšā zeme. Un tā gaida kritušu lapu, gaida salauztu likteņu. Es šķiru lapu pēc lapas, un pirms es zaudēju cerību, es vēl uzeju veco mīļo pasaku par zelta ābeli. Vienam vīram nomira sieva. Pati aizgāja uz debesīm un atstāja šim mazu meitiņu. Nu nebija neviena, kas viņai saglauž galvu un sapin matus. Tas vīram bija žēl, jo meitiņai bija skaisti mati, un pat bites pievīlās. Kad viņa vasarā sēdēja pļavā, un viņas bizes starp brūnām smilgām mirdzēja kā tekošs medus. Un vīrs precēja citu sievu, lai būtu kāds, kas bērnam sasukā galvu. Bet bizes nu bija meitiņas nelaime. Kad kaķis izlaka pienu, tad pamāte grāba meitiņai aiz bizēm. Un kad gribēja to pērt, tad bija viegli noķert to aiz bizēm. Vasaru, kad bites dūca pļavā, pamāte piesēja viņu aiz bizēm tumšā istabas kaktā, kur karājās šūpulis. Tur gulēja pamātes bērns ar lielu galvu un stīvām acīm, un viņai tas bija jāšūpo dienu un nakti. Reiz meitiņa nakti izvārgusi, bija dienvidū aizsnaudusies. Bērns izkrita no šūpuļa un dabūja pierē punu. Pamāte par to meitiņu sadauzīja un izdzina mežā, lai vilki lāči to saplosa. Bet tēvam viņas bija žēl, tas viņu sauca atpakaļ, un kamēr tā stāvēja aizdurvē, nedrīkstēdama acu pacelt, ilgi runāja un bārās ar pamāti. Tad viņi nodeva meitiņu pie kāda dievbijīga un skopa saimnieka, jo mācību viņai vajadzēja dabūt. Saimnieks prata skaitīt. Viņš skaitīja pāterus, skaitīja naudu, skaitīja gājēju soļus un kumosus pie galda. No agra rīta līdz vēlai naktī viņš bija uz kājām un redzēja katru soli, un viņa bargās uzacis valdīja pār sētu un lauku un pār mājas vissvētāko vietu aizkrāsni, kur pat tarakāni nečaukstināja sīpolu virknēs, kad saimnieka cietā balss atskanēja istabā. Viņš bija kungs par gājēju darbu un miegu, un arī par viņu sapņiem. Naktī, kad ļaudis iekrita īsā dusā murgos, par viņiem vēl slīdēja saimnieka uzači, kā divi plēsīgi putni. Vasaru meitiņa gāja ganos. Saimniece deva viņai līdz plānu riecienu maizes. Viņa to dalīja ar savu suni un iemīļoto aitiņu. Viņu baroja mežs un krūmi. Veci onkuļi, cēlni ar zaļām bārdām, aicināja viņu pie zemenēm, lazdas baroja ar riekstiem
un sprogaini purva ciņa ar melenēm un zilenēm. Lapas un zāles, puķes un apiņi prata vīties un glausties maigā kā cilvēku sirdis. Un, kad viņai gribējās glāstu, tā lika pie vaiga liepu lapu, vai tina ap galvu noreibušu apiņu stīgu. Bet tad nāca ziema, un nobraucīja lapas no kokiem un ogas no ciņiem, un pār laukiem un norām un lejām klāja baltu galdautu. Saules rieti aizdedz dzeltenas vaska sveces vara lukturos. Eglis stāvēja baltās sniega cepurēs un jostās, un likās, ka nu sāksies svētki, bet tās bija tikai klusas vasaras bēres. Klusas un baigas gavēņa dienas. Nebija nekā, ko ņemt no baltā bēru galda. Neviens nenāca mieloties, tik irbe vai zaķītis pārtecēja no viena purva uz otru, atstādami sniegā retas bailīgas pēdiņas. Mežā bija tik sniegs. Sniedzītes knābāja sasalušas sērmūkšogas. Tā bija vienīgā skaņa, ko varēja dzirdēt. Tik kluss tur bija un tukšs. Putni atstāja mežus un lidoja ap pūņiem un rijām, bet saimnieks bija pratis dzīt darbu. Labība bija izkulta un noglabāta klētī. Un uz viņa tīri noslaucītiem celiņiem nevarēja atrast neviena grauda. Nu nāca naktis kā melni lāči, kuri grib tikai gulēt. Noguruši darba vīri līdz ausīm ierakās viņu tumšās pinkās, lai izgulētu vasaras grūtumu. Bet jaunās sirdis smacēja garās naktis, un tās cīnījās ar viņām kā ar guriem milžiem, kuri māca katru savas miesas svaru. Jauni puiši un jaunas meitas nevarēja naktis nomocīt un svaidījās bez miega gultās, kamēr vēl vectēvs nebija aizdedzinājis rīta skalu. Viņi gāja vakarēt, meta platā maizes krāsnī sārtas priežu šķilas. Uguns sprēgāja un blāzmoja istabas krēslā. Puiši vija striķus un vija valodas, meitas sēdēja pie baltām linu kodaļām. Ratiņi dūca un dūca dziesmiņas, kuras pašas kāpa no krūtīm kā silts tvaiks. Sārti atspīdumi staigāja pa tumšām sienām, apstājās uz meiču baltām sejām un maldījās pa dziesmiņu sasildīto gaisu. Un ja jaunās sirdīs notika kāds brīnums un uzziedēja kāda ziemas puķe, tad viņas pateica to viena otrai krēsainos kaktos, kur kavējās maigās blāzmas. Mātes ņēma ciemos līdz bērnus, un tie pārnāca ar baltas maizes kukulīti padusēm. Arī mazai pameitai gribējās kaut kur aizskriet, sasildīt rokas pie kādas labas sirds un dabūt dāvaniņu. Un kad saules riets pār nosnigušiem nokaļņiem izlēja dzeltenu atspīdumu, viņa, krisdama pār kupenām, skrēja uz veco meža ābeli ganu ceļa malā, kuras tumšos, pinkainos zaros vēl drebēja dažas sarkanas lapas un reti sasaluši āboltiņi. Viņai likās, ka šis koks ir viņas, jo neviens nemeklēja sev prieka zem viņa asiem mežonīgiem zariem un negribēja viņa rūgto augļu. Viņa pastāvēja kādu brīdi zem sērā koka, kamēr viņai pie kājām sniegā dzisa dzeltenas saules riets un aiz meža aizdegās vakarzvaigzne. Tad viņa norāva dažus augstus dzeltenas āboltiņus un gāja uz māju. Saimnieks skaitīja savus maisus un savus šķiņķus un lūgšanas par mājas būšanu. Un tad vēl viņam atlika diezgan daudz laika, ko rēķināt un pārdomāt. Tā viņš atrada, ka pa ziemu viena mute mājā ir lieka, bet viņš negribēja atlaist gani bez algas. Viņš noskaitīja viņai 100 pupu un atlaida to. Meitiņa sabēra pupas priekšautā, atsacīja ardievu saimniekam un saimniecei un paturēja savā rokā kādu brīdi ganu suņa balto ķepu, kurš viņai sirsnīgi paskatījās acīs un aplaizījās aiz draudzības. Viņa aizgāja pie meža ābeles, kura tāpat stāvēja kupenām pievērsta ganu ceļa malā, ar nesukātu galvu
drupināja ar pirkstiem viņas sarepējušo mizu un domāja, kur iet. Viņai gribējās pie māmas, bet tētis teica, ka māma esot aizgājusi uz debesīm. Un debesis bija tik tālu aiz nosnigušiem nokaļņiem, par kuriem sēri gūlās vakara krēsla. Tā ar sirdi viņa gāja pie māmas, bet ar kājām veco ceļu uz tēva māju. Viņa nonāca tur krēslā. Suns piecēlās tumšā priekšnamā un glaudās viņai pie kājām. Brīdi tā palika stāvot ar aizturētu elpu, un sirds viņai gāja tuk, tuk, tuk. Istabā tēvs runāja ar pamāti. Pamāte runāja cieti un asi, tēvs klusām, kā labi nādamies. Tad pamāte bārdamās nāca uz durvju pusi. Suns apsitās meitiņai ap kājām, domādams, ka viņu grib dzīt ārā. Meitiņai aiz bailēm paspruka priekšauts stūris un visa vasaras peļņa izbira paslieksnē. Tik viens mazs pupu grauds palika starp pirkstiem. Viņa pārlēca pār slieksni un devās prom, domādama, ka iet pie māmas. Sacēlās vējš un sniegputenis. Debesis ar zemi griezās un nevarēja izšķirt, kur kalns, kur leja. Tad mākoņi izjuka un mēness pilnā spožumā apgaismoja sniega deju. Te balti jātnieki cits pakaļ citam laidās pār kupenām, te gane ar aitām, ietinusies vējā un sniegā slīdēja meitiņai garām. Gaiss bija pilns mirdzošu ledus puteklīšu. Un nebija ne zemes, ne debesu. Tik starojošs gaismas dārs, kurš griezās sajaukdams rītus un vakarus. Meitiņa vairs nemanīja savu kāju un bez elpas pakrita sniegā. Pupas grauds, ko viņa vēl nebija apēdusi, tā izkrita no sastingušās rokas. Un tavu brīnumu! Tur zars aiz zara sāka stiepties uz augšu savāds koks, slaiks un mirdzoši zarots, kā pupa ziedos. Sniegs izkusa tai vietā, zeme atsila, zāle zaļoja un puķes atvēra savas aizmigušās acis. Bet pupa auga un viņas galotne sniedzās debesīs. Apkārt pa lauku auļoja balti jātnieki, un gane, ietinusies vējā, dzenāja savas sniega aitiņas, bet garā pupa stāvēja slaiki un klusi, kā aizdedzināta svece, un neviens zars viņai nepakustējās, it kā viņa skaitītu lūgšanu. Un brīnišķīgs vieglums šūpoja meitenes rokas un kājas. Viņa tvērās pie mirdzošiem zariem, un tie cēla viņu uz augšu pašās debesīs. Ko viņa tur augšā redzēja? Kas to mums pasacīs? Tik mēs zinām, kā tai vecu ļaužu dziesmiņā redzēja Dievu spēlējot, eņģelīšus dancojot. Un vēl mēs zinām, ka viņa tur satika māti. Tās sasildīja viņas nosalušās rokas savās siltās, baltās rokās un iespieda viņai saujā brūnu sēkliņu no aizsaules dārza. Iesēj to zemē, tur tev izaugs zelta ābele. Tad viņa vēl noglaudīja meitiņai galvu un pavadīja viņas kājiņas, kuras nedroši staigāja pa debesu tekām, līdz pupas zariem. Viņa ķērās pie tiem un kāpa lejā, turēdama saujā aizsaules sēkliņu, un viņai bija tik viegli un saldi, it kā viņa pati būtu sēkliņa, kura laižas no debesīm ar divām vieglām plivām, savām rokām. Kad viņa bija nokāpusi, garā pupa saņēma savus zarus un pacēlās gaisā. Tai vietā pameita iemeta aizsaules sēkliņu, un pa nakti tur izauga zelta ābele. Zari bija nolīkuši un turēja mirdzošu ābolu virknes. Saskrēja ļaudis tavu brīnumu, aiz kupenām zaļo zeme un noplīsis bāra bērns sēd zem zelta ābeles. Nu zināms, visi gribēja viņu pašu un viņas nevīstošo dārzu. Pats ķēniņš zelta karietē atbrauca viņai pakaļ un aizveda to uz savu pili. Un ābele nāca viņai līdzi,
starodama pār tukšiem sniega laukiem.